Latvijas būvnieku asociācijas ikgadējās skates gada labākā būve Latvijā 2012 nominācijā Rekonstrukcija balva par pirmo vietu ceļoja uz Ikšķils novadu Tīnožiem. Par labāko tika atzīta pirmsskolas izglītības iestādes un administratīvās ēkas rekonstrukcija un teritorijas labiekārtojums Tīnožu pirmsskolas iestādē. Pasūtītājs Ikšķils novada pašvaldība, izpildītājs SIA Orions. Juris Dambis, sniedzot balvu, atzina, ka ļoti labprāt redzētu savus bērnus tādā pirmskolas izglītības iestādē. Ienākot rekonstruētā bērndārzā ar 100 gadas elpu, ir skaidrs, ir atjaunots valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, sakārtota vide, un pašvaldība ļoti sekmīgi risina pirmsskolas iestāžu rindu jautājumu. Bērni dzīvo, man liekas, ļoti ekskluzīvās telpās, jo šī rekonstrukcija nevelti ir gada balva. Tā ir veca, 100-gadīga ēka, kur pat ieguvusi pilnīgi jaunu auru pēc saviem 100 gadiem. Ēkā dzīvo 64 bērni, kuri priecājās par to vidi, kāda viņa ir. Tas, kas ir nācis līdz, par ko mēs smejamies, no jautrākās puses, tas ir barons, kas joprojām šajā mājā dzīvo. Muižā uzturās, un šad tad naktīs viņš mums ir atstājis kādu zīmi. Tā ir tā vēsturiskā lieta, bet mums pašiem ļoti patīk šajā ēkā dzīvot gan darbiniekiem, jo viņi ir tik tiešām ekskluzīva, un arī bērniem tās ir ekskluzīvas lietas apmeklēt šādu bērnu dārzu. Pats objekts ir tapis vairāk kā gadu ilga laika posmā, un pēc tam jau pēc objekta nodošanas tika arī veikti projektēšanas darbi uz mēbelēm, un vēl iepirkums uz mēbelēm, un tā, ka tas vēl pagarināja 3-4 mēnešu gaitā. Līdz ar to, lai uz 1. septembri paspētu mēs iekārtoties arī bērnu dārzā, knapi paspējām, jo bērnu dārzs bija ļoti mazs, telpas bija pielāgotas ļoti minimālismā lielā. Mēs dzīvojam šobrīd, jo grupu telpā ir apvienota arī ar guļamistabu, jo nebija iespējams tādā mazā ēkā izvietot atsevišķās telpās to. Bet visu mēs to sadarījām, bija ļoti interesanti tādā ziņā, ka cik daudz var ievietot mazā ēkā, jo tiešām ir rēķinot, ka 4 mācību grupas, kas ir 60 pāri mazajiem bērniem ievietotas šādā vēstures pieminekļā, kur ir, principā dzīvojamā māja bijusi. Jāatzīst, ka ideja drosmīga. Mazā, vecā koku ēkā radīt ideāls apstākļus bērniem. Kam tā radās? Tā doma piedzima priekšsēdētājiem. Man pirmā doma pēc tās idejas izšaušanas bija, ka diez vai sanāks. Pirmajā brīdī bija tāda sajūta, jo, protams, tā ēka tanī brīdī, kad es viņu pirmoreiz redzēju, kad vispār tas viss sāk attīstīties, viņa bija tādā stāvoklī, kad praktiski nebija tādas nopietnas ticības, bija liela skepse. Bet jo vairāk pārdomā par to visu, tanī brīdī tāda rodās tā pārliecība, ka ideja nav zemē metama. Un krustu šķērsu domājot par to visu, pamazām, tu nonāc pie idejas, ka var. Un tad tu sāc meklēt projektētāju, tad tu sāc rīkot konkursus uz projektēšanu, tu sāc analizēt dziļāk, runāt jau ar šīs jomas speciālistiem, profesionāļiem. Un vislielākais tāds šaubu brīdis bija tad, kad 2 projektētāji teica, tas nav iespējams, to nevar izdarīt. Tā ir koka ēka, tur ir tāda problēma, tur ir šitāda problēma, tur nav kur likt liftu, 3. stāvs jājauc ārā, un argumenti, kāpēc nevar, bija ļoti daudz. Viņu bija kaudzēm, var teikt. Ja? Beigās nonāca līdz tam, kad es vienkārši aizliedzu domāt, ka nevar. Es teicu, nekad nesaki, ka nevar, saki, kā var. Šī balva ir prestiža ikvienam būvniekam, tāpēc atzinīgi vārdi un pateicība būvniekiem SIA Orions. Viņiem tika ļoti grūts uzdevums paveikt neiespējamo. Arī viņi teica, var. Projekts patiešām sanāca ļoti labs. Man pašam viņš ļoti patīk. Un būvniecības laika mēs ļoti daudz strādājam kopā ar pasūtītāju, ar projektētājiem. Tas ir veca ēka, vairāk kā 100 gadu uzbūvēta. Kad mēs attaisījām vaļā apmetumus, pamatus, tur tik daudz jautājumu paceļās, kurus vajadzēja risināt. Un mēs veiksmīgi viņus atrisinājām, mēs dabūjām jaunus risinājumus.
pārtaisījām ļoti daudz labiekārtošanu, tāpēc, ka mēs ieradāmies 11. gada aprīlī, un tieši bija plūdi. Jogla paceļās uz 5 laika metriem, un viss būvlauks gandrīz bija zem ūdens, un līdz ar to vajadzēja pārtaisīt labiekārtošanu, lai spēles laukumi nebūtu tā riska zona, un principā bija ļoti interesanti strādāt, un ļoti laba sadarbība ar pasūtītāju, ar uzraugiem un ar projektētājiem. Kad es skatījos, kā Oriona vadītājs Igors Tarkovs bija iedziļinājies šajā būvē, viņu bija paņēmis īsts azarts, izveidot pēc iespējas foršāk. Viņš nāca ar savām idejām, viņš piedāvāja arhitektam savus zīmējumus, savus skicējumus visādiem tehnoloģiskiem risinājumiem, jo viņš kā būvnieks bieži vien redz to, ko varbūt nepamana arhitekts. Viņš nāca ar skicēm, ar piedāvājumiem, kā labāk risināt. Tāds trīsstūris starp domi, manā personā, būvinženiera, būvinspektora personā, projektētāju, būvuzraugu pa 4 stūris un arhitekti. Un tam pavisam pa vidu vēl grozās vēsturiskās izpētes materiāli, ko drīkst, ko nedrīkst. Ir ārkārtīgi daudz nianšu šeit bija tādu, kuru tu nevar saprast pat loģiku. Viens no piemēriem šīs trepes bija prasība aiztaisīt ar stikla sienām līdz griestiem. Mēs nevarējām aptvert. Kāpēc? Tas taču ir, kas tas pa akvāriju? Kurš bērns ir pārlidojis pāri margām? Tur bija tāds mistrojums ar tām vēsturiskām prasībām, ar tām prasībām, kas ir pret bērnu dārziem un ēkas būtību tādu, kāda viņi ir, jo nevar šī interjerā ielikt milzīgas stikla sienas, pazudīs tā vēsturiskā garša gaisā, kas ir. To nedrīkst darīt. Tas tik tiešām ir komandas darbs. Man liekas, pašvaldībai jāsaka vispirms paldies par to, ka uzdrošinājās šāda veida māju vispār pārbūvēt par bērnu dārzu. Noteikti arhitektiem, kuri uzdrošinājās veidot šādu māju, jo grūtības bija ļoti daudz. Protams, celtniekiem, kas ielika ļoti lielu darbu, jo bija daudz dažādi šķēpi jālauž, kā to paveikt, lai tik tiešām tas atbilstu un varētu bērni šajā mājā ienākt un būt. Un viss ir izdevies tiešām brīnišķīgi. Šobrīd ir liels atvieglojums. Es personīgi pats piedalījos tikai uz šī procesa beigām. Liels ieguldījums bija izpilddirektoram. Bet arī man tajos pāris mēnešos, kuros piedalījos, bija ļoti intensīvs darbs, lai sakārtotu gan dokumentāciju, gan pabeigtu iesāktos sīkumus, lai arī novērstu defektus, kuri jau radušies šī gada laikā būvējot. Līdz ar to ir tāds liels atvieglojums un prieks arī aizbraucot šobrīd, ka var redzēt, kā tie bērni mācās, kā viņiem tā vide apkārt ir veidota, jo viss tika sasaistīts ar ārējo vidi, infrastruktūru un ļoti, ļoti skaista vieta iznākusi, un tas ir tas pats lielākais prieks. Bija milzīgs visiem pārsteigums, ka mēs to uzdrošinamies darīt. Bija jautājumi, kā jūs to izdarīsiet, bet es nedzirdēju tādu skepsi, ka to nevar, ka to nedrīkst vai kad es esmu pret. Es tādus faktorus nedzirdēju. Es dzirdēju tikai pozitīvo, un tas bija ļoti liels tāds atbalsts man, vadot šos darbus, veicot šo procesu pēc būtības, kad es jūtu, kad mani atbalsta. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Es gatavoju nelielu rakstiņu Vietējai avīzei, un es rakstīju par domu, kas ir vajadzīgs, lai varētu kvalitatīvi strādāt pašvaldību. Vajadzīga kārtīga komanda, jā, lai cik tas paradoksāli nebūtu, vajadzīga finansu bāze un ir ļoti vajadzīgs atbalsts. Kādas bija emocijas uzzinot par balvu? Neticēju, un vēl man bija tāda, varbūt mazliet personiska sajūta, man bija milzīgs prieks, ka man bija tas gods to darīt, vadīt visus procesus, kas te notika. Šobrīd man ir sajūta, ka viss ir viegli. Grūti bija šeit. Balvas sadalītas, un ik viens no saņēmējiem var būt lepns par padarīto un iegūto, un lepns var būt ik viens iedzīvotājs, tais novados un pilsētās, uz kurieni balvas ceļos.